tu mums esi devis. Svētī tos un visus, kas par viņiem pateicās un lūdz, un vēlreiz šorīt no sirds priecājās. Te garazerā, kungs, tavas pēdas visur saredzamas. Paldies, Dievs, par šo vidusskolnieku vecākiem un viņu ģimenēm, kas tā no sevis ir devuši un dod, lai viņu bērni te varētu būt un priecāties un mācīties un apzināties, ka viņi ir latvieši un zināt, ka tādēļ, ka mūsu tauta nav liela, bet ir maza. Saprot, cik katrs ir vajadzīgs. Atklāj mums, kas ir darams un kā, lai mēs Tev un Latvijai nestu godu un dzīvotu citiem par svētību. Kā esam dziedājuši bezvarenais Dievs, svētī Latviju. Dāvini viņai un tām valstīm, kurās dzīvojam. Dāvini patiesi visai pasaulē. Iespēju dzīvot drošībā un piedzīvot taisnības, patiesības, miera, žēlastības, līdzcilvēku labestības un mīlestības svētītus laikus. Vidusskolas apdzāvinātie skolotāji, audzinātāji un skolē. Jūs visi esat bijuši gatavs sniegt ne tikai man, bet viens otram roku palīgā. Par to esmu no visas sirds pateicīga. Cilvēks spēj kalpot tikai tiem, kurus viņš vai viņa patiesi mīl. Kalpošana ir redzama mīlestība. Ja tu mīli savu skolu, tu tai kalpos. Turpināsim kalpot viens otram, lai Garazera vasaras vidusskolai ir saules mūžs. Apsveicu visu šī gada GVV skolēns ar visiem jūs panākumiem un kaut kā nojaukši, ka jums katram ir bijis tikpat liels prieks šeit būt, kā man. Paldies! Tagad izsaucu Garazera vasaras vidusskolas 47. absolventu klasi alfabētiskā kārtībā. Kopā ar skolotājiem esam logojuši burvīgs jauniešus. Šī gada beidzēja klasi ies Garazera vēsturē kā vienos skaitziņā mazākajām, tomēr ar lielu latvisku garu apveltītām klasēm. Šī klase zināmā mērā atgādina mūsu pašu mīļo dzimteni Latviju. Nipra un savu zīmogu atstājošu. Tev ir simtiem iespēju šodien savas nākotnes durvis vērt, varējis kurām lāse pa lāsei savu laimi un likteni svērt. Nekad neaizmirsiet, no kurienes jūs nākat, uzturiet šeit GVV iegūto latvietību. Šis ir tikai sākums. Jūs visi vecāku vārdā novēlam plaukt un zelt Garazeram, un Latvijai par godu. Ir teicam, ka jūs mācību vasarās Garazerā esat izvēlējušies izkopt ne tikai draudzības ar latviešiem, bet arī savu latviešu valodu un zināšanas par savu tautas vēsturi un garu mantām. Bet tagad šim bagātājam un krāšajam dzīves postam noslēdzoties, novēlu jums vienmēr paturēt prātā un piekopt to, kas jūs piesaistīja un deva iespēju iesaistīties Garazera vidusskolas dzīvē. Latviešu valodu. Turpiniet un arvien vairāk pielietojiet to sarunās ar draugiem un ar ģimeni. Lasiet latviski, rakstiet latviski, dziediet latviski, domājiet latviski un vēl runājiet. Lai latviešu valoda ieaugtu jūs sirdīs un domāšanās un kuplinātu jūs ikdienu. Māra Zālīts dzējoja vārdos. Satin savu valodiņu baltajā villainē. Sūkā viņas lina matus, apaun viņas baltās kājas. Katra mute viņas māte, katra tvēsle tēva māja. Absolventi, satiniet savu valodiņu baltajā villainē. Ņemiet to līdz savās dzīves gaitās. Apsveicām jūs visus.
jūs esat labi sagatavot doties latviskajā pasaulē. Amerikas Latviešu apvienība jums katram dāvina kod gada biedru kārti, ko saņemsiet pastā, kā ceļa kāju turmākām gaitām latviskajā dzīvē. GBV mums vienmēr nozīmēs patriotismu, kultūru, valodu, lepnumu un izglītību. Bet visi šie stāsti tomēr nav pietiekoši, lai kādam ieskaidrot, ko gada zemes mums tiešām nozīmē. Varētu teikt, ka mūsu latvietība ir tas, kas mūs savēl kopā. Atceros, ka vienā rakstmācības stundā mums bija uzdots grupās rakstīt sarakstus ar to, ko mums nozīmē būt latviešiem. Šī vieta mūs pārvērt no latviešu individiem, ieskaisīt pa visu pasauli uz grupu, kas nekad nezaudēja savu tuvumu, savas saites un sajūtu, ka mēs visi esam vieni. Es novēlu katram no jums nekad neaizmirst, kas mēs esam bijuši un vissvarīgāk, kas mēs vēl būsim. Atcerieties šo mīlo mazo 4. Klasē, kas šeit sēž, jo tā vienmēr būs jūsu mazā latviešu ģimene.